Šodien es gribēju padalīties ar pamudinājumiem, ko Dievs liek mums sirdī. Un jo mēs vairāk iemācāmies atpazīt Dieva balsi, jo mēs vairāk arī jūtam, ka Dievs kaut kur mūs grib vest un kaut ko grib, lai mēs darām. Un reizēm manā gadījumā tas ir bieži, ir liels bailes atsaukties šim Dieva aicinājumam, un tas prasa izkāpt arī no savas komforta zonas. Bet, ja mēs to darām, tad mēs sajūtam, ka Dievs ir uzticams. Un pat ja mums liekas, ka mums nav ko dot, Dievs sagādā, un Dievs dod īstos vārdus. Un tie būs tādi divi īsi stāsti. Viens stāsts būs par kādu sievieti, kura reiz atnāca pie manis, un viņa teica, lai es palūdzu par viņas draudzeni, kur ir slimnīcā, kurai ir vēzis, un izskatās, ka viņa ir tuvu aiziešanai. Un tajā brīdī es jūtu, ka Dievs saka ne tikai palūgt, bet arī aiziet uz šo slimnīcu. Un tas bija ļoti grūti paklausīt, iet pie sveša cilvēka, un nezinot, ko viņam teikt. Un es ejot pa ceļu, tiešām bija ļoti uztraukusies, tik ļoti, ka man asars bija. Es iegāju slimnīcā un palūdzu māsiņai ieiet palātā un palūgtu, vai tā sieviete varētu iznākt ar mani koridorā parunāt. Un man joprojām nebija viņai ko teikt. Es tikai pateicu, ka Dievs man sūtīja šeit atnākt, un tas, ko es izdarīju, es aizvedu viņu pie kādu, kuram bija ko teikt. Es viņu aizvedu pie mācītāju uz sarunu, kurš svaidīja viņa ar eļļu, aizlūdz par viņu un runāja par Jēzu, par mūžību, iedrošināja viņu. Un viņa tiešām iznāca no šīs sarunas pilnīgi cits cilvēks. Viņa pat noskūpstīja man uz vaigu un teica, ka es esmu viņas eņģelis. Pēc 2 nedēļām šī sieviete devās mūžībā, bet es tiešām ticu, ka Dievs viņu pēdējā brīdī tiešām arī uzrunāja un ka viņa ir mierā pie debesu tēva. Un otrs stāsts ir par kādu manu radinieku, kad manā omīte teica, kad ir apslims kāds vecs kungs, un ka ir ļoti, ļoti traki, ka dienas ir skaitītas. Un es sirdī jūtu šo pašu pamudinājumu, doties pie viņa. Un sirdī jūtu tieši tās pašas stingzinošās bailes un neziņu. Un atlikt dienu no dienas šo došanos pie viņa. Un kādā rītā saņēmu ziņu, kad jau ir par vēlu. Viņš ir ieslīdis komā, un daktars saka, ka tas ir dienu jautājums un ka tur nekādas izmaiņas vairs nav gaidāmas. Tad es lūdzu Dievam piedošanu par to, ka nebija paklausījusi un lūdzu, lai Dievs dod iespēju, vai nu uzrunā viņu, vai dod, ka viņš pamostās un es varu aizbraukt tomēr pie viņa. Un pēc neilga laika uzzinājām, ka viņš ir brīnumaini pamodies, un es sapratu, ka Dievs devis ir šo iespēju, ka man jādodas viņš apciemot. Un joprojām man nebija ne lielas drosmes, ne lielas gudrības, ko viņam teikt, bet ņēmu omīti līdzi un braucām pie šī vecā radinieka, aizlūdzu par viņu. Tiešām nebija daudz gudru vārdu, ko viņam varēja pateikt, bet viņam pēc lūkšanas pa vaigiem tecēja asaras, un viņš nevarot parunāt, bet ar lūpām tomēr varēja just, ka viņš saka paldies. Un es ticu, ka arī šis vīrs, lai cik skarbs viņš arī savā dzīvē nebūtu bijis, ka viņš piedzīvoja Jēzu, un ka viņš ir debesu mājās. Un tiešām paldies Dievam, ka viņš ir uzticams un ka mūsu nespēkā viņa spēks varens parādās. Esiet svētīti un pat tajos brīžos, kad nav drosmes un kad nav pat gudrības, ko teikt,
vienkārši solīt pa solītim Dievs vadīs. Paldies Tev, Jēzu, ka katrs Tev ir dārgs, nozīmīgs un svarīgs. Paldies, ka uz Tevi, Kristu, nekad nav par vēlu, un ka Tu gaidi uz katru, un esi gatavs nākt pēc mums katra, caur tūkstnešiem un vētrām. Paldies, ka varu piedzīvot Tavu lielo žēlstības darbu pie citiem un pie sevis, kad atsaucos uz Tev. Mīļais Jēzu, māci man paklausīt un uzticēties Tev, pat tad, kad tas nav vērti un kad ir jāizkāp no savas komforta zonas. Māci manai sirdī atsaukties uz Tavu aicinājumu. Gods lai ir Tēvam un Dēlam un Svētajam Garam, kā tas ir iesākumā bijis un kā tas ir tagad un vienmēr mūžīgi mūžos. Āmen. Aicinu piedalīties audio liecību projektā Mīlestības ceļš liecībās arī tevi. Ieraksti balss ziņās savu stāstu, kā Dievs sevi ir tev atklājis, ko Viņš ir darījis un kā Jēzus ir tev palīdzējis, uzmundrinot, samīļojot, dziedinot, stiprinot. Esi daļa no dzīvā evaņģēlija pasaulē un ieraksti savu audio liecību telefonā, izmantojot balss ieraksta aplikāciju un nosūti to uz e-pastu liecības@gertrude.lv.